Re, viss ēters ir te! Tava galva pār tevi kā purpurs, un Matijus galvas kā karmels. Valdnieks, valdnieks sagūstīts tajos. Cik skaista tu esi un tīkama, baudpilnā mīlestība. Dziesma dziesma ir senā mīlestības dzeja, kas tikko klajā nākušajā audiogrammatā savīt ar mūziku. Tā iztēlē uzbūt 2000 gadus sen tūkstnešu dārzu un ķēniņu Zalamana dialogu ar iemīļoto Šulamieti. Vissvarīgākais tomēr man liekas tas poētiskais saturs un tas vēstījums. Un Knuts to ir izcili mācējis parādīt un arī pats teicis, ka ar to garu, kas ir šajā grāmatā iekšā, es joprojām dzīvoju. Un pēc tam piebilda, nu, tagad jau teorētiski. Dziesmu dziesmas atdzējotājs Krucis Kujinieks to raksturo kā vērtības starp vecās derības grāmatām. Darbs tālu pārsniedz reliģiski taktējumu ietvars. Dzējnieks darbu sāk tulkot vēl lēģerī esot. Tā ir augstā dziesma, ir ielikt baznīcā, kā baznīcas kanons. Ja nemaldos, ir pat vietas vai valsts, kur no 21 gadu vecuma drīkstē lasīt. Tā kā šeit ir piesātināts teksts un starp mirrēm un apaļiem, apaļiem vaigiem un nardēm ir ļoti kaisls, pilnbriedas, mīles stāsts. Mīļais mans savu roku ielaida durvis praugā, un manī viss iešalkojās. Dzēnieks un atdzīvotājs Knuts Kujinieks pirms pāris gadiem, kad darbs tapa, paspēja izbaudīt iespaidīgo izrādu botāniskajā dārzā. Emocionālitāte radīja dziesmu dziesmai tik piederīgās armēņu tautas dziesmas Asmikas Bagajans izpildījumā. Viņai nav muzikālās izglītības kā tāds, bet viņai dabas dots talants. Un es atrodos, ka viņa iedziedājās akapelā botāniskajā dārzā palmu mājā, tad liekas, ka trīcēja lodziņš. Trīcēja rūcis un palmu lapas. Dziesmu dziesma albumā būs arī izlasāma. Pievienot arī divi līdz šim nepublicēti dzejoļi rokrakstā. Knuts arī teica to frāzi, augstākā no mākslām ir mīlēt. Tā ir māksla, kuru var mācīties visu mūžu. Un nekad nav šis mākslas pabeigts. Jā, Knuts teica, ka otru cilvēku savu sievu, viņš ir vienmēr turējis augstāk par sevi. Šonakt tu lūdzi, lai sasienu tevi. Vārdos tā maigi, virvēs, lai sūrst. Dziesmu dziesmu šodien veido saikni ar aktieru Andra Buļa paša dzejas grāmatu Erotērika. Un komponista Lauma Kazāka radījusi arī mūziku. Ilze Strenga, Igors Tunčs, Latvijas televīzija.